Putinam oficiāli beidzas nauda, tāpēc viņš tagad apēd savu eliti. Kremlis, cenšoties finansēt neveiksmīgo karu, konfiscējis $10 miljārdu no Krievijas oligarhiem un aizbēgušajiem rietumu uzņēmumiem. Pat lielākā laupīšana Krievijas vēsturē neaptur zaudējums, tāpēc dažiem lielākajiem uzņēmumiem draud sabrukums. Viņi lūdz Putinu palīdzēt, taču tuvākajā laikā palīdzība nav gaidāma. Kopš Putins 2014. gadā anektēja Krimu, Krievija ir atņēmusi bagātību aptuveni 30 oligarhiem. 17 no viņiem bija starp 100 bagātākajiem miljardieriem pasaulē. Viņš ir nozadzis ap 2,6 triljoniem rubļu. Grūti pārreikināt dolāros, jo kopš 2014. gada rublis strauji krities. Var teikt, ka runājam par $10 miljārdu, kas nozagti no viņa elites, taču tas bija pirms kara sākuma. Kopš 2022. gada februāra situācija Krievijā pasliktinājusies. Putins vairs neuzbrūk tikai oligarhiem, kuri ir vērsušies pret viņu. Viņš tagad vēršas arī pret rietumu uzņēmumiem, kas mēģina pamest Krieviju. Plāns ir vienkāršs. Kad rietumu uzņēmums mēģina pārdot savus aktīvus Krievijā un aiziet, Putins bloķē šo pārdošanu. Viņš pārņem aktīvus un nodod tos savam tuvākajam lokam ar milzīgu atlaidi. Viņš atņem miljārdus rietumiem un dod draugiem un ģimenei. 3 kara gados nozadzis ap $50 miljārdiem. Sliktākais ir tas, ka tas nedarbojas, jo nepietiek. Pat cilvēki, kas no Krievijas saņem naudu melošanai viņa labā, sāk runāt patiesību. Paklausieties, šis ir no Krievu propagandista. Pārāk daudzi cilvēki, īpaši kultūrā un izglītībā, kaunas par to, ka ir krievi. Dažkārt kultūras jomas cilvēki zvana, arī vēlas vākt ziedojumus un palīdzēt. Es saku, ka mēs visi to atbalstām. Palīdziet, bet ziniet, kad paziņosiet par ziedojumu vākšanu savai komandai, būsiet šokēti. Tā arī notika. Puse darbinieku jautāja, kāpēc tas vajadzīgs, vai mums jāiesaistās karā, un izteica pilnīgu pretestību. Tas puisis bija pilnīgi šokēts. Fonds ir tukšs, gandrīz neviens nesūta naudu. Mums ir paveicies, ja varam atļauties zeķes un apakšveļu. Ziedojumu ir ļoti maz. Agrāk varējām iegādāties transporta līdzekļus, dronus, ģeneratorus. Viss ir vāji, jo puiši noguruši un valstī ir nopietnas problēmas. Līdz 1. ceturkšņa beigām cilvēki sāks mosties. Maskavā slēgti 500 restorāni. Daudzi uzņēmumi, kas agrāk palīdzēja ar dīzeļdegvielu vai ko citu, tagad tiek slēgti un vairs nevar palīdzēt. Līdz gada beigām pilnībā sabruksim, būs smags kritiens. Mēs ejam uz bedi. Klausieties to! Krievijas propagandisti, cilvēki, kuriem vajadzētu atbalstīt šo karu, atklāti atzīst, cik lielu kaitējumu tas nodara ekonomikai. Vienkāršiem vārdiem sakot, Krievijas armijai nepietiek naudas, lai sevi finansētu. Un tā ir milzīga problēma Putinam, kurš vēlas turpināt karot vēl vairākus gadus. Ir padomu laiku joks, kas labi izskaidro šo situāciju. Padomi ģenerālis karavīriem. Ir labas un sliktas ziņas. Labās ziņas šodien varēsiet nomainīt apakšveļu. Sliktās tā būs jāapmaina savā starpā. Tā šobrīd izskatās Krievijas loģistika. Par laimi, armijai situācija frontē nav tik slikta kā pašā Krievijā, jo valstī cilvēkiem vienkārši nemaksā algu. Putina $1 miljārdu tēriņi Ukrainas bombardēšanai nenāk par labu Krievijas autobusu vadītājiem. Viņi sākuši streikot, pieprasot nopelnītās algas, kuras nav saņēmuši kopš janvāra. Autobusu vadītāji, cilvēki, kas strādā valdībā, pilsētas pašvaldībā, nesaņem algu. Tas mums pasaka visu, kas jāzina par to, kā Krievijas budžets turas. Viņa situācija nav tik slikta kā Ļeņingradā, Putina dzimtajā pilsētā. Tur militārās policijas ēkas sabrūk un grimst zemē, uz kuras tās būvētas. Kāpēc? Jo neviens netērē naudu valdības ēku remontam vai uzturēšanai, cilvēki mirst, un glābšanas darbi šeit vēl turpinās. Zinu, ko daži no jums domā. Krievijas ekonomika pērn pieauga par 1%. Varbūt situācija nav tik slikta. Ļaujiet man paskaidrot šo skaitli. Jo kā jau ar visu, kas saistīts ar Krieviju, mums jāskatās rūpīgāk. Vienīgais sektors Krievijā, kas patiesībā ir tā sauktais produktīvais, ir aizsardzības sektors. Aizsardzības uzņēmumi ražo tankus, ieročus un visu militāriem spēkiem nepieciešamo. Taču šāda izaugsme nav ilgtspējīga. Var panākt 1% IKP pieaugumu, piešķirot miljārdus aizsardzības ražotājiem, kuri saražo tanku, kas tiek iznīcināts Ukrainā.
Dienas beigās jūs neuzlabojat pilsoņu dzīvi, neradāt nākotnes labumus, jūs vienkārši dedzināt naudu. Jūs iztērējat daudz naudas tankam, un tas tiek iznīcināts. Sliktākais ir tas, ka aizsardzības sektors uzsūc kapitālu, resursus un talantus, kas vajadzīgi citiem, tāpēc pārējās nozares Krievijā cieš badu. Krievijas dzelzceļš, lielākais darba devējs valstī, tagad ir uz bankrota sliekšņa. Ja dzelzceļam klājas grūti, tas daudz ko liecina. Nozares, kas agrāk eksportēja preces un pārvadāja tās pa valsti, vairs nedarbojas kā iepriekš. Tāpēc arī Krievijas dzelzceļš piedzīvo grūtības. Šīs problēmas neatiecas tikai uz dzelzceļu. Krievijas naftas nozare, uz kuras balstījās valsts, sabrūk, kā redzat ekrānos. Krievijas naftas uzņēmumi bankrotē, jo krītas naftas cenas un sankcijas liedz pieeju galvenajiem tirgiem. Daži lielie uzņēmumi joprojām pārdod naftu melnajā tirgū un spēj ilgāk izdzīvot. Bet daudz uzņēmumi, vidēja izmēra un mazāk uzņēmumi vienkārši nespēj darboties tik ilgi. Tie paši uzņēmumi, kas agrāk sponsorēja Eiropas futbola komandas, Maskavas bagātības un ietekmes demonstrēšanai, tagad pat nespēj samaksāt rēķinus. Atvainojos jau iepriekš, jo tas izklausās pēc joka, bet es par reliģijām nejokoju, un tas patiesībā ir virsrakstā. Krievijas pareizticīgā baznīca paziņojas, ka Dievs neuzklausīs lūgšanas par lielākām algām, kad baznīca saka, ka pat Dievs nepalīdzē. Ekonomikai kļūstot ar vien absurdākai rodas jautājums, ko Putins dara, kamēr tā sabrūk. Par laimi, viņš izstrādā radošu plānu Krievijas izvešanai no šīs situācijas. Viņš piedāvāja ASV $14 triljonus par sankciju atcelšanu. No malas tas šķiet labs darījums. Sankciju atcelšana Krievijai var palīdzēt ekonomikai, un ASV $14 triljonu joprojām ir liela summa. ASV ekonomika ir aptuveni $30 triljonu apmērā. Krievija piedāvā maksāt pusi no ASV ekonomiskās izlaides, lai palīdzētu Putinam izdzīvot. Bet kā tas ir ar visu, kas saistīts ar Krieviju, ir problēma, un tā ir liela problēma. Krievijai nav $14 triljonu pat ne tubu. Somijas prezidents Aleksandrs Stubs skaidro problēmu. Paklausieties. Cik ļoti uzticaties Krievijas biznesa darījumiem? Jūs. Esmu dzirdējis, ka Krievi saka, būs pieejami 12 triljoni, bet Krievijas IKP ir tikai 2,5 triljoni. No kurienes šie 12 triljoni? Tāpēc uzskatu, ka slēdzot šos darījumus jābūt ļoti uzmanīgiem, jo, manuprāt, Krievi melo. Mums vajadzēja to paredzēt. Putins gribēja 3 dienu militāru operāciju, bet esam tajā gandrīz 4 gadus. Varbūt viņam ir problēmas ar skaitīšanu. Izrādās, Krievijai ir plāns iegūt $14 triljonus. Turklāt tas ir ļoti smieklīgi. Paskatieties, Krievija ir uzlikusi Google $1,2 kvintiljonu sodu. Tagad ļaujiet man šo skaitli salīdzināt ar kaut ko saprotamu. 1 kvintiljons ir 1 miljons miljardu, jeb 1 ar 18 nulēm. Kopējais pasaules IKP, visu valstu IKP kopā, ir aptuveni $110 triljonu. Sots, ko Krievija uzlika uz Google, ir 900 miljardus reižu lielāks par pasaules IKP. Kāpēc? Google izdzēsa 2 YouTube kanālus, kas piederēja Kremļa kontrolētiem mēdījiem. Putins, manuprāt, plāno finansēt šo $14 triljonu piedāvājumu, uzliekot Google nesamaksājumu sodu. Bet pagaidi. Putinam ir viena problēma, un šī ir īpaši ironiska. Atceries, kāpēc Putins teica, ka uzsāk šo karu? Viņš apgalvoja, ka Ukraina vajā krievalodīgos minoritātes pārstāvjus. Viņš Zeļenskis aizliedz krievu valodu Ukrainā, lai gan pats Zeļenskis runā krieviski. Nu lūk, Putins tagad atkārto to pašu. Krievijā aizliedz svešvalodas. Uzņēmumiem, kur reklāmās vai izkārtnēs būs svešvalodas, piemēros $8,000, $10,000 sodu. Aizliegums attiecas arī uz sociālo tīklu ierakstiem, pat jau aizliegtajiem. Krievijā atļauta tikai krievu valoda. Tagad ir skaidrs, kāpēc Putins tā rīkojas. Google neatbild uz viņa e-pastiem, tāpēc Putins vēlas iegūt naudu citādi. Ja neizdodas šantažēt Google, viņš iespējams mēģina šantažēt Krievijas pilsoņus. Kļūst tik izmisīgs, ka soda uzņēmums par angļu valodu uz izkārtnēm.